Teiķu dabas rezervāta likums paredz, ka regulējumā režīma zonās teritorijā esošo pašvaldību iedzīvotāji drīkst lasīt dzērvenes, bet tikai tad, ja saņemta dabas aizsardzības pārvaldes rakstiska atļauja. Šogad izsniegtas vairāk kā 1000 šādas atļaujas, ogu lasīšanai nosakot 4 datumus septembrī. Septembris un oktobris dabas aizsardzības pārvaldes inspektoriem Teičupurvā ir darbīgs laiks. Ikdienu jāapseko teritoriju, lai tajā ogotāji neuzturētos bez atļaujas. Bieži gadās arī, diemžēl, ka cilvēki arī ārpus šīm atļauju dienām iet. Cilvēki, kad brauc no Jēkabpils puses, viņām apkārt ir 14 purvi. No Madonas puses tur arī ir diezgan daudz purvi. Lubānas pusē ir diezgan daudz purvi. Tā kā, nu, tas tomēr ir koncentrēts priekš šiem iedzīvotājiem šis purs, nevis priekš pārējiem, jo ir gadījušies, ka pārkāpēji ir gan no Ventspils, gan no Pļaviņām, gan no Jēkabpils ir diezgan bieži. Bet viņiem visiem tiek izskaidrots, ka šis ir priekš vietējiem iedzīvotiem, kas blakus dzīvo purvam. Teičupurvā dzērvenes atļauts lasīt nevien tikai dažas dienas, bet ir jāievēro arī citi noteikumi. Ir saudzīgi jāizturas pret zemsedzi, pēc iespējas mazāk to izbredājot. Aizliegts arī izmantot palīgierīces, vākt sēnes vai citas ogas. Mēs esam ļoti priecīgi, tiešām oga ļoti daudz, un viņas ir lielas. Es esmu pati dzimusi mētrieniete, te ir man lauku mājas, tāpēc es arī šeit braucu. Regulāri. Katru gadu. Šogad tiešām 4 dienas ļautas. Katru gadu iepriekš bija pa vienu dienu. Es te pat blakus dzīvoju netālu. Vienkārši atbraukt uz vienu dienu gadā. Saulītē. Daļu iesaldē, daļu mājās. Varbūt sanāks kaut ko apēst un izvārīs kādu javārījumu. Vairāk jau prieka pēc lasīšanai. Pēc tam jau tās ogas ziemā kaut kā padrusciņa izlietojas. Lai arī daudz cenšas ievērot visas prasības, ir tomēr gadījumi, ka ogotāji arī atstājas sevis dažādus atkritumus. Tā gan ir problēma arī citviet. Cilvēki ir dažādi, cilvēki mēdz apmaldīties un viņi ejot iekšā saliek maisiņus kokos vai lupatiņas iesien. Un svarīgi ir tas, lai arī ejot ārā viņi tās stoņiet, jo ļoti bieži pēc viņiem paliek ļoti daudz atkritumu. Smēķētājiem ir jābūt ļoti uzmanīgiem, lai nu, it kā šķiet purs ir slapš, bet tomēr ir jāievēro piesardzība. Tā kā daudzi purvi atrodas īpaši aizsargājamās dabas teritorijās, pirms došanās pēc dabas veltēm, inspektori aicina noskaidrot, kādi noteikumi ir spēkā konkrētajā vietā un vai vispār tajā atļauta ogu lasīšana. To iespējams uzzināt dabas datu sistēmā Ozols. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.